Labvakar, labvakar, dārgie klausītāji un skatītāji, jo jūs mani redzat, es jūs neredzu. Un man ir ļoti liels lūgums ierakstīt čatā, te labajā pusē ir pašā apakšā lodziņš, ja? Ielieciet kādu zīmīti, vai jūs mani dzirdat. Ja? Jo tehnika ir tehnika un ir ļoti, ļoti gribu saprast, te ir laika nobīda mazliet, ja, bet ierakstiet lūdzu kāds, vai var dzirdēt, vai man te ir jādara kaut kāda manipulācija. Sandra dzird, super. Paldies, Sandra, par atbildi, tātad es saprotu, ja kāds dzird mani attālnā, tad droši vien, jā, Natālija dzird, super. Tātad mani var dzirdēt attālnāti ļoti super. Paldies, un es arī ar jums esmu uz sakariem, ja, jo es redzu no jums atgrieznisko saiti, un šī atgriezniskā saita patiesībā ir ārkārtīgi svarīga, un es būšu ļoti priecīga par komentāriem, par jūsu jautājumiem, kurus jūs webināru laikā uzdosiet, un labprāt arī webināru laikā es uz viņiem arī atbildēšu. Un šodien tātad mūsu webināra tēma ir ārkārtīgi svarīga, manuprāt, arī interesanta, vitāla, un tēma ir tā, kā izrauties no pacēlumiem un kritumiem, kas mums ir dzīvē, mums, varbūt, citiem cilvēkiem. Un šeit es uzreiz gribētu palūgt jūs, lai jūs ierakstītu arī čatā, ielieciet vieninieciņus vai vārdiņu jā, ja jūs savā dzīvē sev vai saviem, nezinu, kaut kādā apkārtnē esat novērojuši lūk šos te pacēlumus un kritumus, ja, kad iet uz augšu un viss ir labi un tad kaut kas notiek un iet uz leju. Un kas tad var notikt tajā brīdī, kad mums iet viss labi, ja, tātad mums ir laba veselība, mums ir, tošiem, ka labs darbs, mums ir mērķi nākotnē, mums ir draugi, mums ir nākotnes vīzijas, ja, un mēs, tā, es redzu, jā, daudz jau liek vieninieciņus, ja, liels paldies jums, tātad es saprotu, ka šī tēma ir vitāla, un tādēļ lūdzu, nu, webināra laikā, ja, ja jūs uzrakstīsiet komentāru, varbūt kā jūs esat novērojuši, kādu situāciju varbūt kā atrisināt, ja, lūdzu nekautrējieties rakstiet čatā, ja, jo šeit ir svarīgi, lai mums ir tāda interaktīva tikšanās, lai tā nav tā, ka viens monologs, ja, jo es nevienu negribu, ja, es redzu vēl, ja, turpinās vieninieciņi, ja, tā tad, nu, tā mums notiek. Un ziniet kā, droši vien, ka esat dzirdējuši, nu tāda ir dzīve, ko tu padarīsi, kā zebra, baltā svītra, melnā svītra, baltā svītra, melnā svītra, nu respektīvi, mēs cilvēki esam iemācījušies attaisnot to, ka mums iet, brīžam mums iet uz augšu, ja, un brīžam mums iet uz leļu, un ziniet, nu savu pēdējo, nu, kaut kādu jau periodu, ja es strādāju un palīdzu cilvēkiem tieši izrauties no šī te augšā lejā cikla, un, protams, izrauties ne jau tad, kad mēs esam lejā, ja, bet izrauties tad, kad mēs esam augšā, un noķert to mirkli un neļaut pašam sev, ja, blakus jau neviens nestāv pie rociņas netur, bet neļaut krist lejā un iet ar vienu uz augšu. Un šodien es jums padalīšos tajā pieredzē, kas man ir uzkrāta, un mazliet varbūt tās teorijas, kuru izmantoju, strādājot, ja dianētikas centrā, palīdzot šādās situācijās, un ļoti ceru, ka būs arī kaut kāds praktisks instruments, ja, kuru varu jums piedāvāt. Un ja jūs man rakstīsiet arī kaut kādas dzīves situācijas, iespējams, kā mēs viņus varam arī apskatīt, ja, un saprast varbūt kaut ko, ja, kā mums rīkoties. Nu, lūk, un tātad mēs paskatāmies vēlreiz, ja, tātad mums ir amerikāņu kalniņš augšā, un mēs ejam lejā, ja.
Tātad mēs sapratām, jo kas notiek augšā, ja? Tur viss ir labi, tur mums ir nākotne. Un ļoti bieži mums cilvēki saka, nu viss bija tik labi, nu tikko man sakārtojās darbā, ja? Man tur nu, viss ir saprotams un viss ir labi, un tā kā tur ir kaut kāda perspektīva. Man nokārtojas kaut kādas, nezinu, tur īpašuma attiecības, ja? Es tur kaut ko bija liela problēma sakārtot. Nu varētu dzīvot. Ja, tā kā, un tajā mirklī kaut kas notiek. Un visi ietaka pa pieskari uz leju. Un tas pa pieskari uz leju, nu kas tur ir pirmais, kas mums var pievilt, ja tā ir mūsu veselība. Tātad sākas kaut kādas ķermeņa problēmas, nu tā kā varētu, bet labāks kaut kas notiek. Var notikt kaut kādi zaudējumi. Sākot ar finanšu zaudējumiem un beidzot, ka nu vēl viss tik labi bija, bet nu tas cilvēks, ar ko es biju kopā, pēkšņi kaut ko sev sadomā un kaut kur pazūd. Ja? Var būt tik pieļautas kaut kādas kļūdas, ja? Darbā gribē kā labāk kļūdījos un tagad sataisīt tādu šmuci, ka tur kaut kas velkās. Un lūk, cilvēks nonāk tādā, kas tas ir un kāpēc? Un tad pamazām sāku tu kārtot pa višķiņ tās lietas un kamēr atkal hop ir. Ja, es tagad atkal dzīvošu. Dažkārt, lūk, šie te pacēlumi un kritumi ir netik teiksim, nu, tādi lielā dzīves postumā. Viņi var būt dienas laikā un strādāja ar meiteni, ja, kurai no rīta viss ir labi, pa dienu visi slikti, un vakarā atkal viss ir labi. No rīta visi slikti, un šādi te iet šie cikli. Ja? Un tur meitenē ir tā, ka nu, vienkārši paniskas bailes, pēkšņi uznāk no kaut kurienes nesaprotamas. Ja? Bailes viss tam nomierinos, ja? Kaut kā, un pēc tam izdaru, kas ir darāms, un tad, kad ir lūk šīs tiksim, baiļu sajūta, nu, kas cilvēkam, nu, viņš pieļauj kļūdas, protams, jā, jo viņš jau skatās nevis uz to, kas ir, bet viņš tajā mirklī skatās kaut kur sevi iekšā, jā, kāpēc es baidos, nu, kā es baidos, kāpēc, kā es izdarīšu, vai es pareizi, vai būs gana labi, vai es nepieļaušu kļūdu. Ja man tagad darbā kāds zvanīgs, kā es atbildēšu, jā, jo tāds, nu, un visu, un šajā stāvokli viņš ņem un kaut kādas kļūdiņas pielai. Lūk, lai no tā visa mēs varētu tikt ārā, lai mēs no tā visa varētu atbrīvoties, ja, mums ir jāsaprot, nu, kas tad ir pamatā, ja, kāpēc mēs nevaram, nu, es domāju, visi tie, kas tos vienanieciņus salika, ja, kad jūs esat redzējuši kaut kur vai paši piedzīvojuši, ja, šos te pacēlumus kritumus, tad jautājums, kāpēc tas cilvēks, kuram tas ir, kāpēc viņš nevar dzīvot līdzeni uz augšu, nu šādā veidā, ja, tā būtu normāli, kaut ko daru, kaut ko sasniedzu, balstos uz saviem sasniegumiem, ir kaut ko daru nākamo, un tādā veidā, nu dzīve ar vienu, nu viņa, tie tā kā, sniegavīru mēs vējam, ja, bumbu viņiem maziņš no sākuma gabalu, viņš mēs viņu vējam, tur mums tāds liels, un sanāk ļoti skaists sniegavīrs, sniegavīra bumba, ja, principā vajadzētu arī dzīvē tā būt, ja, jo mēs taču, nu kā, mums ir vairāk zināšanas, mēs uzzinām kaut ko, mēs vairāk, lielāka pieredze, nu, vajadzētu likt lietā, ja, nevajadzētu būt šiem kritumiem, bet šie kritumi, diemžēl, ir. Un lūk, tādēļ, lai nu, saprastu, kas tad ir, kur ir tā vaina, ja, kāpēc tā notiek, es gribētu ar jums padalīties, un mums jānoskaidro divi vārdi, un tas ir cēlonis, un tas ir sekas. Iespējams, šeit būs mazliet nu, tāda savādāka, precīzāka definīcija, kā nu, šos vārdus saprotam attiecībā uz cilvēkiem. Jo cēlonis ir kaut kas, ja no kaut kā, nu, tā kā izplūst kaut kas, ja, tad tas ir sākuma punkts, no turienes kaut kas iet ārā, un sekas ir kaut kas, kas pieņem. Piekrītat tādai definīcijai? Jā, ja piekrītat, tad ievieciet man bilnieciņas, lai es redzu, ka tur čatā kāds arī klausās mani. Ja? Tad cēlonis ir nu,
tas avota punkts, jā, punkts no kā iztek, un sakas ir, nu, pieņem, tas punkts pieņem, kas pieņem. Jā, es redzu dilnieciņu, jā. Jā, labi, jā, paldies. Un skatieties, dzīvē mēs esam visu laiku, te cēlonis, te sekas. Te cēlonis, te sekas. Kā tas var būt? Nu, lūk, šobrīd šajā situācijā mums ir webinārs, ja? Nu, cēlonis bija tātad dianētikas centrs, ja, kurš teica, mums ir kaut kāda informācija, apadalamies ar cilvēkiem. Ja, un cēlonība. Savukārt visi, kas nospieda uz linku, pieregistrējās, un šobrīd jūs esat šeit, ja, nu, sekas, jūs skatāties, pieņemat. Ja, nu, to, ko es tagad saku, to jūs arī pieņemat. Ja, neko citu šajā situācijā mēs nevaram. Bet tagad jūs kaut ko rakstat čatā, un es to lasu, jūs esat cēlonis tam, ka es saņemšu informāciju. Jo, ja jūs neuzrakstīsiet, tad es čatā neko neredzēšu. Ja? Tātad skatieties, mums ir cēlonis sekas. Ja, piemēram, kāds kungs grib dāmu uzaicināt uz randiņu, viņš jai izsaka priekšlikumu, un viņa saka jā, labprāt. Kurš ir cēlonis? Ja, viņš ir cēlonis, viņa ir seka šai gadījumā. Ja šī dāma izdomā, nezinu, kungam, nezinu, uzdāvināt, nezinu, odikolonu skaistu, ja, smaržūteni, viņa ir cēlonis, viņš ir sekas, ja, jo viņš smaržosies ar šo aromātu, ja, kuru viņam ir uzdāvinājis. Un skatieties, dzīvē mums visu laiku tas tā ir. Ja, mēs nevaram būt tikai cēlonis, kaut gan varbūt mums gribētos, ja, mēs nevaram būt arī tikai sekas. Darbā, ja, mēs saņemam uzdevumu no darba devēja. Ja, mēs esam sekas. Darba devējs ir cēlonis. Bet darba devējs ir noslēdzis līgumu ar pasūtītāju. Un šajā gadījumā pasūtītājs ir cēlonis un darba devējs ir sekas. Ja? Jā? Jā, Gunda, tāds labs joks, jā, tiešām. Tātad, lūk, mēs visu laiku esam vienā vai otrā pusē. Un tagad, tā viši nopietnāk, jā, tāda definīcija. Cēlonis ir tātad cilvēks savā dzīvē cēlonis tad, ja viņš izsauc vai nosaka to, ka kaut kas notiek, kaut kas eksistē. Viņš izsauc kaut kādu rezultātu. Un lūk, tagad skatieties, ņemam to pašu vīrieti, kurš uzaicina dāmu uz restorānu, un tagad viņš saka, nu, mīļā vai cienītā, vai kā viņš viņu uzrunā, tā kā es gribu tev uzaicināt uz randiņu, tagad Covid to līdz mums atcelt, restorāna būs vaļā un es gribu tev uzaicināt. Un viņi saka, nē, es tevi neiešu. Redzēt, kas notika? Ja, kas šajā gadījumā notiek? Cilvēks, tā kā viņš izsaka savu cēlonību, viņam jāizsauc rezultāts, rezultāti nav. Un lūk šajā mirklī, ja, mēs esam un mēs nedabonam to rezultātu, līdz ar to mēs kļūstam par sakām savā dzīvē. Jo kāds cits no malas, ne viņš pats, ja, kāds cits, kaut kādi apstākļi, kaut kādi citi cilvēki nosaka viņa, nu, to viņa situāciju, ja, to, kas ar viņu notiks, to, kas būs. Ja, viņš gribēja vienu variantu, un viņam nesanāca šis variants. Lūk, cēlonis un sekas. Un tagad skatāmies, kā lūk šis te cēlonis un sekas, kādā veidā tas ir saistīts ar to, ka mums ir šie te amerikāņu kalniņi, jeb baltā un melnā josla, jeb pacēlumi un kritumi dzīvē. Un tas ir saistīts ļoti tiešā veidā. Jo, ja mums ir līdzsvars starp to, kad mēs esam cēlonis un sekas,
Mums līdz tam brīdim mūsu amerikāņu kalniņu nav. Bet tikko šis līdzsvars ir izjaukts, un tagad mēs jau paskatīsimies, kāpēc viņš var būt izjaukts, ja? Bet tikko ir izjaukts līdzsvars starp cēloni un sekām, jo es vairāk esmu sekas savā dzīvē, jo šie te amerikāņu kalniņi labāk izpaužās. Redziet, cik interesanti, ja? Ja mēs varam, neskatoties uz visu, tomēr iet uz savu rezultātu, mēs varam meklēt citu ceļu, mēs varam kaut kādas risinājumus meklēt, mēs varam vēlreiz šajā gadījumā uzaicināt, varbūt dāmu uz restorānu, varbūt desmitajā reizē viņi teiks, nu klausies, tu tik daudz reizi, jo man esi aicinājis, nu labi, es tevi aiziešu. Ja? Lūk, panākt, ja, būt cēlonībai, būt cēlonim savā dzīvē. Un tie, kas ir, es domāju, ka tie cilvēki mazāk izjūt lūk šo te pacēlumu, kritumu ietekmi, ja, ja pacēlums, kritums savā dzīvē. Viņi būs mazāk, viņi būs netik izteikti, un nu, dzīve būs līdz ar to arī nu, tāda vieglāka un vienkāršāka. Un šeit es gribētu jums izstāstīt vienu stāstu par puisi vārdā Toms, kuram nu, tāds ārkārtīgi interesants dzīves scenārijas, dzīves ceļš, ja, jo būk šie te pacēlumi un kritumi, tur ir vieni pacēlumi un kritumi. Un kas notika? Skatieties, viņš ir trešais bērns ģimenē. Un dzīvo, nu, mamma audzināja vienu pati trīs bērnus. Un mamma, protams, daudz strādāja, lai varētu viņus nodrošināt. Un, nu, viņi nedzīvo tādā pārticībā lielā, bet, nu, galus savilt viņi varēja. Bet viņam bija, tāda viņš bija jaunākais, un viņam ir vecākais brālis un vecākā māsa. Un kā tas ģimenē bieži vien notiek, kā gadās, šie vecākie bērni par to jaunāko, nu, tad pasmējās, tad viņam kaut ko neļāva, to, ko vecākie gribēja, vecākajam atļāva, viņam neatļāva, jo viņš jau bija maziņš. Un tur notika kaut kāda, es šobrīd jums nevaru pateikt tieši kas, bet notika nu, kaut kāda tāda ļoti nu, tāda nesmukā situācija, ja, kur šis mazais puisis, viņš bija tā ļoti kārtīgi tā, daboja apspiešanu. Apspiešana, to mēs arī jums paskatīsimies, kas tas ir. Bet, nu, tie vecākie, jā, viņi to mazo visu laiku, ko tu sīkais, un tu sīkais neko nevari, un tev tas nav vajadzīgs, un nu, varēja viņi, sakot, kā mācēja bērni, jā, tā viņi apcēla. Lūk, kas notiek tālāk? Tālāk notiek tāda ārkārtīgi interesanta situācija. Iedomājieties puikas apmēram 10 gadu vecumā. Un viņi tagad vienam no tiem no viņu no draugiem, ja, dzīvotu pavisam netālu, lūk, viņam mājās liek kaut ko darīt. Ziniet, kā Toms Sojers sētu krāso. Nu, šeit nebija sēta, te bija kaut kas cits, no cikot, nu, opņīms un malka jāsimas. Un tad atnāk tas plums, atnāk vēl citi puikas, un tad iedomājieties šāda te situācija. Visi puikas aiziet kaut kur, nezinu, spēlēt bumbu vai makšķerēt, un tajā drauga sētā viens vienīgais Toms sēž un kaut ko dara to darbu, kas tam puikam, tam draugam, ja, kas viņam bija uzdots. Redziet, šai situācijā viņam gribējās iet kopā ar visiem pāriem, bet viņš nevarēja pateikt. Ja viņš saka, labi, ja tu man saki, tur sakrāmēt to malku, nu, kas bija malki jākrāmē, ja? Viņš saka, nu, ja tu man saki sakrāmēt to malku, nu, labi, es sakrāmēšu. Mēs iesim spēlēt bumbu. Viņš, jā, labi, ja? Nav slikti, ka viņš palīdzēja, ne par to iet runa. Runiet par to, ka viņš atnāca ciemos, lai iet spēlēt bumbu. Bet rezultātā pats nesaprot, kā viņš palika krāmēt malku, tajā laikā, kad visi iet spēlēt bumbu.
Iet laiks tālāk, izdauk viņš liels, lielāks jau kaut kādi tur viņam 11 gadi. Un tad ir situācija tāda. Prasa, no kuri Toms? Ai, Tom tikko aizvedu uz slimnīcu, viņš salauza roku. Paiet burtiski mēnesis un atkal prasa, no kuri Toms? Ai, kāpēc? Nu, viņš tā kā viņam vajadzēja būt, bet viņa nav šobrīd. Ja, kur viņš ir? Ai, viņu tikko aizvedu uz slimnīcu, viņam deguns salauzts. Un lūk, šīs te traumas tajos 11 gados viņam bija regulāri, ja? Tikko no viena tiek augšā, babāts kaut ko nāk. Kā var būt? Nu, kā var būt, ka cilvēkam no vienam pašam tā jāapkārt neviens neko nelauž? Viņš salauž. Nu, un tad kronis visam bija tāda situācija, kad Rīgā centrā Daugava bija tikko aizsalusi, bet bija jau aizsalusi. Un man liekas, vai tik cilvēki jau negāja pāri, bija tāds saliņš. Un atkal jautājums ir par Tomu, kas ar Tomam atkal kaut kas ir noticis? Kas Tomam šoreiz ir noticis? Viņš ielūza Daugavā. Kā, nu, kā tas var būt? Nu, kā? Izrādās Toms stāvēja pie upes, pie margām, un kaut kādā veidā viņš liecās pāri, un viņa telefons, mobilais telefons iekrita tātad pāri, kā viņš varēja izkrist, arī nevar saprast, bet viņš izkrita no kabatas, it kā viņam izkrita tajā Daugavā. Nu, telefons dārgs un vispār telefons, un kā bez telefons dzīvot. Nu, viņš tagad par to maliņu cenšas to telefonu saglāt, ja, ielūs Daugo, paldies Dievam, viss beidzās labi, bet Tomam telefons ir, bet viņam bija atkal kaut kādu laiku slimība. Un saprotiet, un cilvēkam visu laiku lūk šie te notikumi viens pēc otra atkārtojas. Līdz tam brīdim, kamēr viņš saprot, kas ir un kā viņš var nokārtot vispār attiecības un iziet no visa šī. Un lūk, es jums parādīšu, ir tāds bukletiņš apspiešanas iemesls. To var mūsu grāmatveikalā Ron Books iegādāties un arī, ja kāds mums tagad iegādājas grāmatas, mēs arī šo bukletiņu dāvinam. Bet tur ir ārkārtīgi laba un tāda skaidrojums, ja, visai šai lietai, kāpēc tā notiek. Un lūk, šai gadījumā kas notika? Šo te puisi, jā, šo te Tomu, tad, ka viņš bija pavisam maziņš, viņam bija, nu, teiksim, apspiešana. Ko nozīmē apspiest? Apspiest, nu, spiest, jūs saprotiet, jā, jebkurā gadījumā tas ir spiediens uz kaut ko. Jā, tas ir presings. Šobrīd pat par radio dzirdēju raidījumu mobings, jā, tad ļoti populārs šobrīd vārds mobings. Mobings var būt darbā, mobings var būt skolā, mobings var būt ģimenē. Tas nozīmē, ka kādu cilvēku vienkārši apceļ, neļauj viņam izpausties. Lūk, apspiešana un mobings, tas faktiski ir ļoti līdzīgi, ja? Ļoti, ļoti tuvu stāvoši. Tātad, ko tas nozīmē? Definīcija apspiešana ir tāda. Tātad, tas ir piespiest, nedot pacelt galvu, neļaut cilvēkam pēc kaut kā aizsniegties, neļaut viņam izpausties un neļaut viņam jebkādā veidā gūt panākumus un jebkādā veidā augt. Ja, neļauj viņam būt lielākam, bet cenšas viņu pēc iespējas samazināt, padarīt mazāku. Un lūk, šī padarīšana mazāku, ja, ļoti bieži ir kā sekas. Nu, kā tas varētu dzīvē izpausties? Ja, ļoti vienkārši. Ja mums ir saruna un sarunā, piemēram, kāds saka, zini, es izdomāju, ka es tagad darīšu tā un tā un tā un tā. Uz ko saruna biedrs viņam saka, nu mēģini, nezinu, kas tur var sanākt,
Pareizi jau tas nav, bet, nu, dari. Vai cilvēks mājās, viņš saka, es tagad gribu brīvdienās, nezinu, aizbraukt pie draugiem. Nē, tev ir jāsēž mājās, tev ir vajadzīgs, nezinu, kārtot mājas. Parastās lietas, ko teiksim, vecāki saka bērniem vai laulātie bieži viens otram, ja, jākārto māja, jāgubina drēbes, nu, kaut kādi mājas darbi, lūk, šita mājas rutīna, kuru mēs tāpat darām, vai šādi, vai tādi, vai vairāk, vai mazāk, bet tas viss mums tiek izdarīts. Ja? Bet tu neiesi tur, tu darīsi šīs lietas. Ak, Dievs, cik daudz asaru ir izliets, ja? Mazgājot grīdas vai slaukot putekļus, kad tev dvēsele, tu gribi būt tur kopā ar draugiem vai darīt kaut kādu savu mīļāko lietu, bet tev te ir jāslauka putekļi vai jādara kaut kas tāds, ko citi nav izdarījuši vai negribējuši izdarīt. Nu, kas vēl var būt? Varbūt ļoti tāda lieta, kas notiek, varbūt tas nebūs visiem reāli, varbūt tas būs reāli, ja tieksim kaut kādi mājas skandāli, mājas uzbrukumi viens otram ar vārdiem, vai dažkārt pat ne tikai ar vārdiem, ja, kad vienam nervi netur un viņš izgāž visu uz otru, un tas otrs, ja viņš nevar neko pretī izdarīt, ja, viņš kļūst pa sekām. Un ja šīs sekas ir, viņas uzkrājas, un lūk, šis cilvēks, viņš, jā, kurš kļūvis par sekām, viņš tālāk, viņš vairs nevar būt dzīvē sekmīgs. Tālāk viņš pieļauj kļūdas. Un jautājums, viņš vai no kļūdu pieļauj, vai no kļūdu nepieļauj. Ja? Viņš ir noniecināts, viņš ir, viņam ir nav atļauts izpausties tā, kā viņš grib. Un līdz ar to sanāk, kad viņš, nu, pēc tam, viņš tāds satricināts, ja? Strīds jau ir sen beidzies, tas viens cilvēks varbūt jau ir aizmirsis, ka vispār strīds bijis, bet tas otrs sevī nes šo strīdu, viņš galvā izmaļa un kā būtu un kāpēc es pateicu un kāpēc mani nemīl, bet man vajadzēja tā, bet es gribu to, bet jā, viņš maļ galvā, mums laikas ir tā uzturbulē un tajā mirklī, kad ir kaut kas jādara, mēs pieļaujam kļūdas, mēs izdaram ne tā, kā vajag, mums sāk sāpēt, nezinu, galva vai vēl kaut kas un spēku izsīkums un mēs vairs neko nevaram izdarīt. Lūk, cēlonis visam ir lūk šī te apspiešana, ja, un ja mūs kāds apspiež, ja, tas vienmēr kāds cilvēks. Un redziet, kā ir šis cilvēks, tur ir, nu, atkal ļoti daudz vesela milzīga tēma, ja, kurš un kāpēc to dara. Apzināti var darīt, jā, es tagad izdarīšu, lai kādam būtu slikti. Var darīt kā labāk, es taču tikai tevis dēļ. Es taču teicu, ka tev nesanāks nekas. Jā, es gribēju kaut ko izdarīt, bet es neizdarīju to, tāpēc kā, un mums ir attaisnojumi. Lūk, es redzu, ka Natālija, paldies, liels ielika šobrīd linku, jūs varat linku nokopēt un paskatīties, tur ir burtiski 8 minūšu garš mas rūlīts, viņš gan ir vai no angļu valodā, vai krievu valodā, vai tur pavisam ir 17 valodas, varbūt kādam vācu valoda ir labāk, ja? Jūs valodu varat mainīt, bet tur ir ļoti labs šis rūlīts, viņš ļoti uzskatāmi parāda, kā tas izskatās, kad ir šī apspiešana. Un kā jūtas cilvēks, kurš ir no šīs apspiešanas pakļauts. Tātad, jā, paldies un varat pāriet, varbūt to līt uz to linku. Nu, jā, jo links tieši tur ir daudz rullīšu pa dažādām tēmām un webināros esmu arī likusi šos linkus. Jā, bet šis tieši uz šo te apspiešanu, jā. Kas notiek, kāpēc notiek, un kāds ir rezultāts. Un tātad vēlreiz, jā, ir kaut kāda apspiešana. Apspiešana, viņu var būt te un tagad. Jā, nu, nezinu, aizēju uz pārunām ar kādu cilvēku, vai, nezinu, aizēju pieteikties darbā, piemēram, jā, un darba devējs tā paskatās uz tiem dokumentiem, uz CV, un saka, nu, jā,
Jūs gribat pie mums strādāt ar šādu dokumentu? Ja? Visi mēs esam nolaisti. Vai burtiski vakar piemērs bija sievietes stāsti, aizgāja uz tikšanos tā bija saruna, kaut kāds saviesīgs tāds liels pasākums un saruna ar potenciālo projektu, nākamā projekta tā kā īstenotāju, ja? Un tā kā potenciālais pasūtītājs varētu būt. Viņa saka, mēs eju pie viņa, es gribu pateikt savu ideju, mums ir priekšlikums, ko mēs varam izdarīt, un es zinu, ka viņam tas būs labi. Un viņš klausās, un tāda ļoti saviesīga, ļoti tā cieņpilna it kā, ja, it kā cieņpilna saruna, viņš saka, bet es jūtu, ka kaut kas manī, nu kaut kā man nav. Un tad viņš saka, es tā attinu to mums sarunu burtiski kaut kādu pāris minūtes atpakaļ, un jā, un viņš saka, es noķēru frāzi. Viņš saka, jā, nu jūs malači, jūs labi strādājat, bet mēs tagad strādājam ar citu komandu, viņi gan ir lieli malači, jo viņi izdara to, un tās lietas, kuras viņi tikko ir teikusi, viņš, nu ar šo te frāzi, viņš vienkārši viņiem ir uzlicis krustu, ja, nu jūs neesat tik labi kā tā komanda, ar kuru mēs tagad strādājam. Un viņš saka, nu bet tu jūs pat vēl neesat uzklausījuši, ko mēs varam. Un saprotiet, tajā mirklī, viņš saka, tā kā es sapratu, kas notiek, tad es sapratu šo te momentu, jo tas cilvēks, nu, iespējams, viņš gribēja kaut kā noniecināt, varbūt, ka viņam tur bija doma, ka viņš ņems tos savus, ko viņi jau bija strādājuši, varbūt, viņš to nesaka, bet viņš saka, viss tajā mirklī, viņi saka, jā, es saprotu, jā, noteikti tā komanda ir ļoti profesionāla un viņi strādā, bet mēs varam, un visu, un tajā mirklī, kad viņi saka, bet mēs varam, un viņi saka, un tālāk es stāstu visu, ko mēs darām, kādi mūsu priekšrocības, ko mēs mākam un kāds, teiksim, šajā projektā, kāds būtu mūsu pienesums. Un viņi saka, un visu tajā mirklī, saka, es to sarunas pavedienu, vienkārši paņu savās rokās. Ja, es viņu vienkārši visi, ja, es sajūtu presingu un tā smuki viņu atgriežu atpakaļ. Un saruna iet savās sliedēs un viņi saka, viss ļoti labi beidzās. Lūk, tā kā, lūk, šī te apspiešana, viņa nevienmēr būs, nu, tāda atklāta vai tāda rupja, kā, nu, pat arī, laikam, šorīt vai vakar no rīta dzirdēju ziņu par skolotāju Jelgavā, iespējams, ka jūs esat dzirdējuši, ja, ka skolotāji vada Zuma stundu, tātad attālināto stundu. Jā, paldies, Vija. Tātad skolotāji vada attālināto stundu un stundas laikā pieslēdzās kāds pilnīgi svešs cilvēks, kas nav šīs skolas skolnieks, pieslēdzās, nu, kaut kāds rupjības ir izteicis, nu, nezinu, viņš pēc tam atslēdzās vai kā. Un bija liela izmeklēšana. Lūk, apspiešana. Ja skolotāji vada stundu, viņi ir gatavojusies, lai viņi kāda būtu. Ja? Viņi, nu, diez vai skolotājs iet, no tagad es jums visiem slikti izdarīšu tajā stundā. Nu, diez vai, ja? Lūk, iedomājieties tos pārdzīvojumus, tur policija iesaistīta un tagad tie cilvēki, kuri laikam to linku ir iedevuši, kam nedrīkstēja dot, nu kaut kā tur tas viss bija saorganizēts. Lūk, apspiešanas situācija. Un lūk, redziet, kas ir, tātad apspiešana, ja, kad mūs tā kā mēģina samazināt, mūs neļauj izpausties, neļauj ieņemt telpu. Ja, mainīt pat, teiksim, novietojumu telpā. Iedomājieties, kā tas ir, ja cilvēks darbā, nu, teiksim, sēž, ir darbs, tagad mums ir attālināti daudz kas, ja, bet es ceru, ka jūs, ja, visi klātstošie, ka, nu, vairāk vai mazāk, tomēr, nu, kaut kur mēs varam būt arī normālā darbā klātienē. Tad iedomājieties, mums ir darba vieta, ja, un mēs zinām, ka es vienmēr nāku, un tā ir mana darba vieta. Un pēkšņi es vienu dienu atnāku un saku, tā, tu sēdēsi tur. Kāpēc? Neviens neko nepaskaidro, ja, manas mautas, kas ir bijušas tur vienā noteiktā vietā, ir hops, un viņas ir aiznesis kaut kur citur. Būs apspiešana.
būs, maina fizisku stāvokli. It kā nekas nav no tāds briesmīgs noticis, ja? Bet nav sapratnes. Es nesaprotu, kāpēc man tur pārlieku, nu vai tas cilvēks, ja, kam tas notiek. Lūk, tā kā šī te apspiešana, viņa varbūt visdažādākajos veidos, ļoti dažādi. Bet tajā mirklī, kad cilvēks jūt, ka nu, tas, ko man dara, nedod labumu man un nedod labumu citam, tad tajā mirklī mēs saprotam, ka mūs apspiež. Nu, pat runāju arī ar vienu sievieti, un tur situāciju mēs izskatījām šādu. Saka, kā tu domā? Nu, iedomājies, bagāts vīrietis un sievies, jaunāka sievieti, ja, viņi dzīvo kopā, situēts, un viņš saka, sēdi mājās, tu jau neko nevarēsi, tu atpūties, kāp tev jāiet strādāt, ēdienu tev piegādās mājās, es tev noorganizēšu cilvēku, kas mājās palīdz, Un tajā mirklī viņa saka, jā, bet manā dzīvē bija tā, jā, un saka, es kā tāda karaliena dzīvotu, cik lielos apartamentos, un man nebija brīva iet kaut ko darīt, es tā kā gribētu, jā, bet man teica, nē, tev nevajag, tikši kam, ja viņa negribētu, tā būtu cita lieta, es saka, es gribēju, Ja, un bija arī filma, neatceros tagad, diemžēl, nosaukumu, ja, kur bija tieši šī situācija. Ja, nu, tur vīrietis bija ar ļoti nopietnām, teiksim, problēmām mentālām. Bet, ko viņš darīja? Ja, viņš bija ļoti situēts. Ja, viņam bija sieta, tu nevari paskaties, tas notika. Ja, tu neatceries vienkārši. Un sievieti pats saka, nu, viņa vienkārši saka, Es bezdarbībā sēžu, viena pati visu dienu mājās, no ko es varu vienīgi pucēties un ģērties, vairāk es neko nevaru darīt. Ja? Bet viņi ir liek, ja, tu nekur, tu nevajag, tu te sēdi pie manis. Lūk, arī tas ir apspiešanas veids. Un visas šīs lietas, ja, kurām mēs nespējam dot no kaut kādu atspēkot, jeb kādā veidā, jeb kāds atspēkojums, jeb kāds krieviski ļoti labs vārds, decet por, ja, jeb atvairīt. Tad, lūk, ja mēs varam atvairīt šādu te lietu, kas apspiež, ja, viņa kļūst mazāk apspiedoša. Viņa varbūt mēs varam vispār iznīcināt, bet viņa kļūst mazāk. Un līdz ar to mums ir jāskatās, nekādā gadījumā neizsaucot kaut kādas pretestības lielas vai lielas, cīņas vai tur batālijas vai ir tāds vārds antagonisms, kad antagonisms ir kaut kas, kas ir pret, ja? Ja gribu, negribu. Nē, to mēs neizsaucam, jo tur būs vēl vairāk skaidrsies pa gaisu, vairāk būs emocijas, tas nav vajadzīgs, bet kā no lūk šīs stāvokļa, kad apspiež, tā ļoti kļūt par maigu cēloni. Lūk, tās ir lietas, ko var iemācīties, un tajā mirklī, kad mēs iemācāmies kļūt par cēloni, kurš rada tādu vieglu, maigu ietekmi uz situāciju vai uz to cilvēku, kurš, tieksim, apspiež, ja? Tajā mirklī tas kļūst mazāk apspiedošs, un cilvēks beigās viņš var pacelt galvu, un viņš sāk iziet no šī mūžīgā, augšā lejā ciklā. Protams, ir svarīgi apzināties, kurš ir pie vainas. Ja, un tieši tādēļ es jums stāstīju to stāstu par Tomu, jo redziet, kā ar Tomu lūk, šī te situācija, viņam bija ļoti agrā bērnībā. Bet šī situācija agrā bērnībā, kad viņam bija tas brālis un māsa, kas viņu padarīja mazāku, jā, tu sīkais, tu neko nevari, tev nesanāks. Lūk, tā bija tā situācija, un viņa pāriet uz pēc tam citām lietām. Un iespējams, ka tad, kad viņam bija šīs traumas un neveiksmes visāda veida, ka tajā mirklī viņam blakus nebija neviens, kas toreiz viņu tā kārtīgi būs. Ja, bet viņam, lūk, tas vecais stress, ja, jo apspiešana tas ir stress.
Un stresam faktiski nav nekāda cita vairāk definīcija. Tā ir apspiešana, un apspiešanas laikā mums gan reaģē organisms, gan reaģē visa endokrīnā sistēma, reaģē, mēs emocionāli uz apspiešanu reaģējam, un lūk, tas stress, viņš uzkrājas, ja, un kaut kādās situācijās viņš tika lien ārā un diktē, nu, tu darīsi tagad tā, tu darīsi tā. Nu, lūk, tas ir tas, kas saistīts ir ar šo te augšā lejā cikliem. Tātad mums jāsaprot, jā, dzīvē, ja mēs cenšamies būt cēloņi, ja mēs cenšamies būt neatkāpties, ja, no tā, ko mēs esam izdomājuši, nolēmuši, sagribējuši, bet tomēr ejam, un ja mums pretī kaut kas ir mēs. Kā cēloni turpinām to darīt, turpinām būt, tad šajā situācijā arī mēs izraujamies no šī te augšā lejā cikla. Un tas, ko vēl nobeigumā es varētu teikt, ja, ka pie mums dienētikas centrā strādājam ar šīm te situācijām, ar šīm problēmām, strādājam profesionāli, lai atrastu, nu, nevienmēr tā pirmā acu skatienā, ja mēs redzam, kas ir, bet mēs strādājam, lai atrastu iemeslu, kāpēc šis notiek, un palīdzam šo iemeslu, nu, vienkārši novērst, ja, lai viņa vairāk nebūtu. Nu, un arī nobeigumā gribu parādīt lūk šo vēlreiz šo grāmatiņu, ja, tātad mazs bukletiņš apspiešanas iemesls, un vēl gribu parādīt, šādu grāmatu, jā, iespējams, ka kādam no jums jau viņa ir un jūs esat lasījuši, jā, ja kādam ir un lasījuši, jūs varētu ielikt arī kādu divnieciņu, tātad grāmata pašanalīze. Un šajā grāmatā ir ārkārtīgi interesanta divas lietas pastāstīšu tikai, ja, par šo grāmatu, tātad viena grāmata ir, viena lieta ir tabula cilvēku novērtēšanai, kuru, tātad, ja viņa jums ir, jūs varat prognozēt, jebkura cilvēka darbību un uzvedību un potenciālo, teiksim, ko viņš darīs tādā un tādā situācijā nākotnē. Un saprotot šo te tabuliņu, jūs ļoti labi varat arī novērtēt cilvēku un saprast, vai viņš varētu būt šis te, kas nu, spiež uz citiem, ja? Vai viņam ir šīs īpašības, vai viņa darbība būs vērsta vairāk uz to, lai kādam kaitētu, vai viņa darbība būtu vērsta uz to, lai vairāk palīdzētu. Tātad tā ir viena lieta, un otra lieta, kas ir šeit, ir arī brīnišķīgi saraksti, kur jūs varat strādāt no, pats paši ar sevi, vai drīzāk autors, kas ir Rons Habards, ja, ka viņš ir sastādījis tādā veidā, ka nu, viņš patiešo tā kā strādā ar jums, un pacelt, nu, strādājot ar šiem sarakstiem, ja, jūs ceļat savu emocionālo toni, jūs ceļat savas spējas, ja jūs ceļat spēju tikt galā ar tām problēmām, kuras jums stāv priekšā. Jo dažkārt ir tā, ja mēs sakam tur tie augšā lejā cikli, ka mēs esam lejā, ja, šajā vietiņā, tad ir ārkārtīgi grūti dažkārt pat atrast sevī spēku, lai tiktu galā ar visu to, kas ir sagāzies virsū. Tad, lūk, šeit, protams, te ir vajadzīgi zināms gribas spēks, un kā jebkurā vietā disciplīna, ja, lai viņu strādātu, bet tas ir tas, ko tu vajag vienkārši atcerēties kaut kādus labus momentus no savas dzīves, bet tas viss ir noteiktā sistēmā, ja tas nav tā, nu, es atcerēšos, kas man vakar bija labs, nē, tur ir noteikta sistēma, tur mēs trenējam arī savas uztveres, ja, jo pasaulē mums ļoti svarīgi, tajā mirklī, kad mēs runājam ar cilvēku, ja mums ir ļoti svarīgi saprast, kas notiek patiesībā, un lai saprastu, kas notiek patiesībā, mums ir jābūt te, un tagad mums ir jāspēj novērtēt, mums ir jāspēj paskatīties, ja, kas notiek
patiešām, nevis to, ko mēs esam iedomājušies, kas notiek, ja, bet kas notiek patiešām. Un lūk, šī grāmatiņa viņa palīdz arī būt te un tagad. Protams, ideālais variants ir tad, ja jūs strādājat ar profesionāli pārī un jūs palīdz, jūs izvada cauri šiem sarakstiem. Un tas arī pilns vienētiks centrā, tas viss ir iespējams, bet arī grāmata pat par sevi ļoti liela vērtība, jūs vienkārši sapratat, nu, redzēsiet, ja kādas atklāsmes būs, ja cilvēks strādā, saka, ārprāts, es nezināju, ka manā dzīvē tik daudz laba ir bijis, mēs atceramies labās lietas, labos cilvēks, kas mums ir bijuši apkārt un dzīvi, mēs tā kā atdabojam atpakaļ savu dzīvi, bet nu, tas jau mazliet no citas tēmas, bet runājot par vēl par šo apspiešanas tēmu, es izlasīšu komentāru, tad vēl vienu lietiņu pateikšu. Čakla klausītājs Andze, jā, paldies, es arī tiešām redzu, ka jūs esat jau daudzas reizes bijusi, bet tomēr palasiet, jā, palasiet, jo tur jūs redzēsiet, tur jūs strādājat, ne tikai lasīt, jo lasīt mēs varam par romānu arī un detektīvu un tā tālāk, ja? Bet ļoti labi jūs varat strādāt ar sevi, atceroties šos momentus. Jūs varat piezvanīt, vai varbūt pat es jums piezvanīšu rītā vai kādu dienu, un mēs parunāsim, kā tieši strādāt ar šo grāmatu. Un es redzu, ka Natālija, jā, paldies, ir ielikts, jā, tātad mums ir Ron Books LV, jūs varat tur iegādāties vai vienkārši ierakstīt čatā, un, jā, apmācības arī ir linki, jā, tas tas, ko jūs varat paskatīties, ko mēs daram, un jā, protams, ka izlasīšu, jā, Sandra. Tātad, ja vēl kādam, jā, tad šī grāmata patiešām ir ārkārtīgi vērtīga. Un, ko es gribu pateikt, jā, ja jūs to grāmatiņu pasūtat, tad bukletiņš par apspiešanu ir pavisam, un vēl kādu bukletiņu mēs vienkārši pilniekam dāvanā klāt. Tā, un ko es vēl gribēju pateikt tādu lietu. Ja jūs tiešām jūtat, ka ir kaut kas, kas, nu, kāds, jā, šeit mēs runājam šobrīd par cilvēku kādu. Šeit, šajā grāmatu bukletiņā, starp citu, ir 12 pazīmes. 12 pazīmes, pēc kurām jūs varat atpazīt to cilvēku, kurš jūsu dzīvē ir tas, kurš šo presīngu piekopja. Ja? Dažkārt mēs to zinām, dažkārt mēs domājam uz vienu, bet viņš pavisam cits. 12 raksturu iezīmes grāmatiņā tas viss ir. Ja? Bet ja jūs jūtat, tagad tāds life hack, kā saka, ja? Ja jūs jūtat, ka jūs, teiksim, komunicēt ar kādu cilvēku, un pēkšņi jūs jūtat, ka jūsu uzmanība kaut kur aiziet, nu, jūs gribējāt atnākt un runāt par kaut ko vienu, bet jūs tā smūki aiziet kaut kur citur, un jūs saprotat, ka jūs savu sakāmo, ja jūs vairs nevarat, jūs no ceļa ir noveduši noscīt, sakot. Vai jūs jūtat, ka jūsu uzmanība sāk izkliedēties, jūs domājat, sākat, ka kaut kas nevarat sakoncentrēties, kaut kā ir grūti. Lūk, tas ir tas moments, ja, kad notika kaut kāda apspiešana. Un šajā brīdī, ja jums ir cilvēks, nu jūs nezināt, nu kā ar viņu, ļoti labi ir pārvest sarunu uz kaut ko, kas notiek šeit un tagad. Jā, atrast kaut kādu, nu, tādu piemērotu brīdi, un tas varētu būt, nu, paskaties, reku, te kaut kādas puķis, un tās ir dabīgas vai mākslīgas, vai ieraudzīt cilvēkā kaut ko, saklausies, nu, es tomēr tev gribu pateikt, ja, nu, tev kaut kā šodien ļoti, nezinu, piestāv apģērbs, kas jau tur apkārt ir, vai paskaties, reku jau, izziedēja kaut kas, jā, vai paskaties, domāju, ka šodien būs labs laiks, bet rekālīs. Respektīvi, cilvēku mēs dabonam no tā stāvokļa, kurā, nu, viņš ir tā kā par kaut ko tur domā, mēs, hops, un tagad, nē, šeit un tagad. Pamēģiniet kaut ko tādu izdarīt. To var darīt ar jeb, nu, tiksim, ar jebkuru ģimenē, pieņemsim, kaut kas ir, jā. Kas notiek? Uzmanība no
no kaut kā tāda, no tās apspiežņa, hops, un viņi ir te un tagad, ja, un cilvēks kaut, kur es esmu. Ja, un viņš sāk, nu, viņš var pārvērtēt situāciju. Es negribu teikt, ka tā ir, nu, tas ir 100% visos gadījumos, viņš teiks, no, no tā, ka, no, nezinu, viņš apspiež kaut kādā veidā un saka, tur tu neko nevari, tev nekas nesanāks, tu tur neiesi, vai tu jau darīji, tev nesanāca, protams, protams, paskaties, kā citiem iet, tev neiet, un tā tālāk, ja, bet visbiešāk tā ir, ja, tā, ja teiksim, tas ir ģimene, tā ir viena, viena plakte, kur ir uzlikta un kura bieži viena atkārtojas. Tad, lūk, ja jūs šādā veidā vai, vai saka, klausies, nu, tu man to teici, ka es nevaru, a, ko tad tu domāji svaru, ja, kas man ir labs? Mēs pārgriežam šo sarunu. Mēģiniet dzīvē, tas patiešām ļoti labi nostrādā. Un tas ir kaut kas tāds, ko, ko izmantojot, jūs vismaz uz to brīdi kļūsat par cēloni. Ja? Jūs es neesat tās saks, jūs kļūsat par cēloni. Un cilvēks pats arī, kurš to dara, viņš tā saka, ko, ko es te daru? Ja? À, nu labi, paskatīsim. Mēs ļoti bieži ir tas, ka ar pirmo reizi mēs pasakam, mums nekas nesanāk, vēl vienu reizi, vēl vienu, un beig, beigās otrs cilvēks arī, viņš tā kā, nu šeit mēs šo cilvēku bezjēdzīgi spiest, viņš vienal darīs tā, kā viņš grib, ja, ņemšu es savu uzmanību vērsīšu uz kaut ko citu vai uz kādu citu. Nu, un ko nobeigumā es gribu teikt, ka šo tēmu mēs esam aizskāruši, bet mēs viņu pilnīgi noteikti neesam izrunājuši pat visas detaļas, kuras tur ir. Jo tur ir vēl raksturots cilvēks, kurš, kurš apspiež, ja, kā teicu, 12 īpašības ir, kā mēs viņu varam atšķirt. Mēs neesam runājuši par to pašu cilvēku. Mēs teicām, tie amerikāņu kalniņi, ja, bet tur, tur ir vēl, nu, vēl nu, informācija, ja, vēl zināšanas, kas tur ir apkārt. Bet, nu, veicot tādu kopsavilkumu pa šodien, ja es gribētu teikt, ja mums ir augšā lejā kalniņi, mums ir jāsaprot, ka ir kāds mūsu tuvumā, vai nu tagad, vai nu kaut kad sen atpakaļ, ir kaut kādā veidā mūsu samazinājis, mūsu kaut kādā veidā saspiedis vai apspiedis. Un tajā brīdī, kad tas notika, mēs nekādā veidā neesam varējuši dot pretsvaru. Kāpēc neesam varējuši, arī par to ir atbilde, bet tas arī būs citā webinārā. Bet neskatoties ne uz ko, tajā brīdī nevarējām neko izdarīt. Un tas bija moments, kad mums kā, ieslēdzās šis te augšā lejā kalniņu, kalniņu amerikāņu kalniņu mehānismi. Tādēļ esiet vairāk cēloņu savā dzīvē, mēģiniet fiksēt šīs, nu, šos momentus, un, protams, ļoti silti iesaku gan šo te apspiešanas iemeslā kursiņu, ja, un ja kādam ir tiešām tāda situācija, kuru vajag risināt, un nezināt, kā atrisināt, tad pie mums dienietikas centrā jūs vienmēr varat griezties, un meklēsim risinājumu kopīgiem spēkiem. Tā kā paldies par šodienas webināru, ka jūs bijāt tādi uzmanīgi klausītāji. Tā vija zaķi, jums nav tāda grāmata, ja? Tad jūs varat šo grāmatiņu pasūtīt un, un, un nopirkt, ja? Vai nu caur Ron Books pasūtīt, vai nu patiešo mums piezvanīt un, un, un vai, vai ja, ja jūs vēlaties un, un arī viņi jā, jā, paldies, Lāsni. Tā kā nākam nedēļa mums būs atkal webinārs, es vadīšu latviešu valodā, un webināra tēma būs tāda šeit uzmanīgi. Mēs runāsim par vecāku strīdiem un bērnu psihoemocionālo stāvokli. Ļoti svarīga tēma, ja jums ir kādi bērni, vecāks, kuriem ir bērni, un mēs paši visi esam savu vecāku bērni un savu bērnu vecāki, ja, tad lūk, mēs skatīsimies par problēmām, kas ir cilvēkam tādēļ, ka kaut kad ir bijušas kaut kādas lietas saistībā ar vecākiem. Tā kā laipni aicinu arī nākamnedēļu šajā pat laikā uz webināru, nu šodien es no jums atvados. Labu nedēļu jums!